Raidījumu piedāvā Ogres novada pašvaldība un Ogres novada kultūras centrs. Labākie! Ogre! Uz mūsu Ogres dzīvās mūzikas skatuves paši foršākie Very Cool People! Nē, jūs esat labākie! Jūs esat labākie! Tieši tā. Un jāpiemin, ka pie bungām arī savējais Ogres cilvēks Andris Buiķis. Nu, man jau arī tāda kā dubulta pilsonība, bet Elvī, iepazīstini mūs ar pārējiem saviem jazz-funk biedriem. Tur pa labi no manis ir Kristaps Lubovs, baritons saksofons. Īstenībā mums sākumā nebija baritons saksofona grupā, bet tad viņš uz vienu koncertu izlūdzās atnākt, ka viņš uzspēlēs, un pēc tā koncerta mēs sapratām, ka nu, vienkārši bez tā muzons neskan, bez tā lielā saksofona. Tad viņš visu laiku tā tam mums. Tā ir Laura Rozenberga, mūsu boksere no grupas. Viņa dažreiz arī spēlē trombonu un arī dziedā. Figen forši. Un tas jaukais džentelmens ir...
Oskar, jā, viņš nav pamatsastāvā, līdz ar to viņš ar mums braucot tūrēs, mēs viņu atstājam dažreiz lielveikalos, bet tas ir Andris Augstkalns. Augstākais un skaļākais žeks Ziedniekkalnā. Un tas ir Latvijas seksīgākais saksofonis Māris Jakabsons. Jūs sapratīsiet laika gaitā, kāpēc es to saku, jo, kad viņš spēlē, visi uzreiz ir tādā mūdiņā. Šitais jaukais džentelmenis basām kājām ir Jānis Frodo Olekš. Pie taustiņa instrumentiem ir ne viens cits kā direktora vietnieks Māris Vitkus. Pie bungām, kā jūs dzirdējāt, ir dubulta pilsonības īpašnieks Andris Buiķis. Mans vārds ir Elvijs, un mēs esam Very Cool People. Un visi ir Very Cool People, kas ir atnākuši uz koncertu. Yeah! Nu, man, protams, ir tāds dežūra jautājums visām grupām. Kāpēc tieši Very Cool People? A, tev liekas, ka vēl savādāk varētu būt? Nu, very, very. Nu, tas nākamais. Kad solo projektu Oleks taisīs savai, tad viņš būs very, very. Bet ja nopietni, no kurienes nosaukums? No, pēc demo ierakstīšanas man paprasīja, kā saucās grupa. Tad tajos laikos, tas bija 13 gadus atpakaļ, vēl diskos rakstīju. Un tad es teicu, nu, uzrakstu Very Cool People uz disku. Un viss, nu, tā baigi nedomājami ilgi. Es tā skatos uz Lauru. Viņa arī tieši tāpat kā es, vienīgā meitene grupā. Kā tev tur ir būt par sniegbaltīti starp septiņiem rūķīšiem? Jau precīzi septiņi, tiešām. Septiņi rūķīši! Šo pašu jautājumu. Es uz to tā neskatos. Es esmu ļoti pieredus, principā, starp džekiem vairāk vai mazāk. Bet 8. martā vispār ideāli, ne? Klausies. Nē, viennozīmīgi, protams, jā. Tad Laura mums visiem atnes ziedus. Rūķīšiem. Starp citu, ja nu pēkšu šīs grupas kaut kāds alter ego parādās, tad varbūt sniegbaltīti un septiņi rūķīši. Nu kā ir tie, kas kaut kā saka kaut ko smieklīgu spēlē, to šeit tad var nosaukt tā. Un tad... Latvijā jau pa daudz, man liekas, smieklīgi spēlē daudz. Varbūt pat pārsvarā, jā. Kāpēc? Starp citu, mums radās, mēs viņš tam nezinājām. Mēs tā tagad ierorējam tiešām basas kājas puisiem. Kāpēc viņš tā? Viņam sanāca tā, ka viņš apsolīja savai sievai, kad līdz 13. oktobrim no 3. maija viņš staigā basām kājām. Es nezinu, kas viņam tur ģimenē pa stafiņu ir. Tas viņam spēles kaut kādu savējās droši. Acīm redzēt, sievai patīk vīrieši ar stiprām pēdām. Tad jūs visi tādi draudzīgi sadzīvojat? Jā. Kā jūs vispār uz mēģinājumu savāsties? 8 cilvēki, ja vēl ir kāds solists šeit tad gadās droši vien? Šodien arī būs viena fantastiska dziedātāja. Jā, man mēs mikrofons tāpat vienā. Mēs viņu saucam pārsvarā par Paula Baby Saja. Jums varbūt ir kaut kāds kopīgs autobuss, ko jūs pārvietojat? Jā, mums ir autobuss. Ideāli. Otrā gabalā jūsējā šīs dienas mēs Paulu jau dzirdēsim? Ne vēl? Vēl nē. Vēlāk es viņu dzirdēsiet. Mēs jūs vienkārši tā lēnām garām audzējam jums to lapatīku. Mēs būsim pacietīgi. Paldies. Lūdzu. Nu, nākamais gavals. Tu esi labākā. Let the music
very cool people. Paldies, paldies. Ir par, nu, tāds sarkastisks teiciens, ka par šlāgeru mūzikas vienu akordu samaksā, nu, es saukšu tās par naudas vienībām, 100 naudas vienības, bet par džezu 100 akordiem, nu, tur viena naudas vienība. Kā tas ir ar to džezu Latvijā un salīdzinoši ārzemēs? Kā mēs jau esam šlāgeru grupu, mums patīk. Ah, pareizi, tā jums viss ir kārtībā. Kā nosauc tā ir? Mums pits dafiga. Galvenais jāpasaka, šlāgeru grupu, very cool people jā. Un visu. Šlāgeru funk, džez funk... surf, klezmer, ansambles, kāzās un bērēs. Very cool people. Aha. Bet vispār ir kaut kāda atšķirība starp to Latvijas publiku un ārzemēm? Nu jā, aizvakar mēs laikam bijām kaimiņos, dienvidu kaimiņos. Viņi kā traki dejojums. Es visiem busiņā teicu, ka nu, ne, Ogrē dejo krūtāk nekā Lietuvā. Un tad mēs tad mēģinām to saprast. Nu, jā. kur vēl? Es tā iedomājos, ja jūs esat very cool people, tad jums noteikti ir arī kaut kāds very cool atgadījums. Nu, piemēram, tavas derības ar Andri. Kas tur ir? Nu, tur ir... Oh! Inside! Andri, varbūt tu izstāsti, kas tur bija pa derījumam? Nu, halo. Es domāju, nē, nu, principā derības ir tādas. Līdz 1. septembrim jānomet čiriks. Bet ne naudas un ne kaut ko, vienkārši kilogrami. Kilogrami. Ja tas netiek izdarīts, tad kas notiek, Elī? Tad visa grupa ir jautra apmēram 2 mēnešus. Mēs viņiem kaut kādu tur kaut ko uzdāvināsim visiem sastāvam par un to. Cik ir tas laika periods, kurā tas ir jāizdara? Nu, 2 mēneši, bet pagaidām baigi ne. Kā veicās? Ir pagājis. Ne, man tieši interesēja, kādas ir tās, nu, varbūt ieteikumi, kā to darīt. Sportot, smieties. Pagaidām ieteikumu nav. Jo nesanāk, ja? Nu, tad jāuzspēlē. Nu, vienīgais, kas atliek. We'll be right back.
Paldies, jūs dzirdējāt Vancisko nobeigumu. Tas bija Kristaps Lubovs, un tāpēc arī nu, nav iespējami dažādi dziesmu nobeigumi vai sākumi, ja nav šī Vancisko lielā instrumenta, baritonsaksons. Un tas atkal bija seksīgais Māris Jākabsons solīni, lai kopā ar otru Māri, kurš ir Vitkus. Būs atkal baigais uz klavieriem, tur laišu kā traks. Principā tieši tāpēc, tā nobeigumi jūs viņu paņēmāt grupā, ja? Tas bija viens no galvenajiem iemesliem. Jā, jo tikai viņš māk un tikai viņam ir tāds verts. Kādam ir talants, kādam nav, un te mēs redzam, kādam ir. Mm-hmm. Abi. Aplausi. Klau, Džek, vispār, jūs, cik es saprotu, esat tādi full-time, nu, kā saka, pilna laika, very cool people. Nav tā, ka kāds vēl strādā kaut kur uz mali, jo paskatoties jūsu to koncertu grafiku, man šeit nav laika vispār. Nē, nē, mēs vēl strādājam visu kaut kur. Nu, mums baigi patīk monijas, un tad mēs, zin kā, nu, visu kaut ko vēl darām. Džeku vēl tur Big Bandā uzlaiž, es tur arī vēl kaut ko šito te ar tur bērniem pamāc ģitāru tur mediņos. Anģi Artur jauno paudzi audzina tur bundzinieks. Jānis Olikšs savukārt oligārs viņam pieder lielākā restorāna ķēde Baltijā. Un tad ir bērni, ja es neesmu dzirdējuši. Un tad ir, tad ir Māris Rītkus, viņš ir arī, kā jau es minēju, tur direktora vietnieks ar mūzikas novirzienu skolā un atbild visu, kas tur vēl notiek. Bet, nu, principā, visi tur kolēģi baigi saprotošie, un kad mēs neesam, tad mēs neesam. Nu, pārsvarā jūs neesat, jo pagājuši, kad man šeit cik bija 56 koncerti. Nu jā, bet tas jau sīkums. Mums ir mērķis, es lasīju tur dažām grupām, sanāk kaut ko 350. Nu, es gribētu vienu gadu pamēģināt 320. Nu, tas tāds mērķis. Nu, tā, skatāmies. Ka katru dienu. Nu, tad skatāmies, kas tālāk notiek. Es tā skatos, ka arī jums uz skatuves ik pa laikam patīk laust kaut kādas nu, tradīcijas. Piemēram, jums bija arī divi bundzinieki uz skatuves. Jūs vēl kaut ko esat pamēģinājuši? Jā, divas saksofonistas. Wow! jā, divi bundzinieki. Tad mums bija, man liekas, ka pagājušā vasarā mums bija tā kā mums bija viena tūra vasarā, bet trīs tūras. Mums bija, mēs trīs albumiem braucām, tur bija tas Hey, I'm kind of fish, ko jūs dzirdat, tas instrumentālais stāvs. Tad bija ar Cushions Contains World 19. Gada albums, kad tur bija dažādi viesmākslinieki, Kristīna Prauliņa, tur Rāvs, Evelina Protektori. Nu, tur bija tāds arī ar to programmu mēs braucām, un vēl paralēli bija tas albums, ko mēs izdevām šogad, bet mēs pagājušajā gadā jau viņi braucām pa festiņiem, koncertprogramma Pāfli, kur vēl pievienojas vēl viens taustiņnieks, un vēl Ancis, repers, Edovārdi, un Kristīna Prauliņa tāpat. Līdz ar to bija tā, ka, nu, piemēram, mums bija viss trakākais, man liekas, pagājušajā gadā, es neatceros, kaut kādu datumu bija, mums bija Daugavpilī viens albums, tad bija Igaunijā nākamā dienā, piekdienā, cits albums, un Summerson nākamajā dienā ar to jauno programmu, un tad likās, ka nu, tur, kas notiek? Forši, nu tad nu, jāspēlē tālāk. Jā, nākamā dziesma būs īstenībā Laura Rozenberga jums arī uzdziedās. Woo! Is a
Dzīvās mūzikas skatuves šeit paši foršākie very cool people! Mums jau ir ierasts tā, ka ik pa laikam kaut kādās dziesmās ļoti gribās kādu instrumentu solo. Nu, vairāk tas gan ir izplatīts tā kā ārzemēs. Nu, spēlē grupa, tad tur ir saksofona solo vai tur ģitāras solo. Bet, ziniet, man ļoti gribētos dzirdēt arī bungu solo. Andri, tu tā bēdīgi skaties kaut kur. Vai tu esi gatavs man nospēlēt tādu kārtīgu bungu solo? Nē, esi jau kačājies kādu laiku, bet es ceru, ka būs traki. Vienkārši, jā, cerēšu, ka sanāks. Jā, un šajā dziesmā arī vajadzēs nedaudz skatītāju palīdzību, jo te jūs dziedāsiet, jā? Vai divas baigi svarīgie teksti. Viens ir Vūūū! Woo! Woo! Ideāli. Otrs ir oh yeah. Oh yeah. Un tad dziesmā būs tāda vietiņa, kur jūs sapratīsiet, kad ir woo, un jā, tas skanēs tā. Oh, varbūt arī neskanēs. Tagad skanēs. Woo! Oh yeah!
Andris Buļģis! Fantastisks bungu solo! Arī mans kolēģis Andris, un es, un arī visa ogre šobrīd Gavilē. Andris Buļģis! Vai šis saucās bungu solo vai buļķi solo, kā tur labāk skanta? Buļķi solo, man liekas, ne? Ir aizliegt. Jā, varbūt gan viens, gan otrs tā. Klau, Andri, tu kā vietējais no ogres. Es gribētu ar tevi vairāk šobrīd parunāties. Man gan tev tā grūti redzēt, bet... Tu man galvenais, lai tu mani redzi. Ir, viss notiek. Es jūtu. Tu mani jūti. Man acu kontakts atdzies un reta parādība manā dzīvē, bet es sajūtu. Nu, lūk, tev ir bijis tāds īpašs notikums arī kādus vairākus gadus atpakaļ. Tu esi tā kā aranžējis ogrē rakstītas dziesmas par godu ogras pilsētas svētkiem. Un tā visa performance ir pat notikusi tādā dzīvā izpildījumā, salūta laikā. Un piedalījās arī jauniešu kors. Un es tā sapratu, ka tas viss pat nav noticis tā kā uz zemes, bet gan virs ūdens. Bija forši, jā. Riktīgi forši pasākums. Riktīgi stilīgs. Harijs uzaicināja. Harij... Principā tur bija jā, nu, ogrē radīti gabali tur. Un bija tā iespēja. Īstenībā, nu, es vēl zāršu jauns tajā laikā vēl saukšu tā. Nu, gadi varbūt ir bišķiņ, bet jauns zāršu man bija fantastiski iespēja vienkārši reāli pamācīties pašam. Kā ir, ka tev ir melodija, tev ir, tu zini, visi zini kaut kādas konkrētas dziesmas, un tad tu centies viņas kaut kā aranžēt. Tas ir tāds diezgan nu, foršs ceļojums, tāds vienkārši kruti, riktīgi. Un tas pasākums bija nu, foršs. Patikās. Jā, foršs Cik bija. To dziesmu kopā bija? Ko lūdzu? Cik dziesmu kopā bija, kuras tu aranžēji? Es nezinu. Man liekas, viens liels skandarbs bija, viss bija saplūdināts kopā. Tur bija varbūt 10 skandarbs, varbūt 11, varbūt 8, bet tā kā viens vesels tāds jā, viena vesela kompozīcija. Tad tev varbūt vairāk aranžēt patīk vai bungas spēlēt? Nu, mūzoniņš vēl vairāk. Dators spēles arī patīk. Nu, man mājā nav televizora, sanāca arī īstenībā, nu, lai piedod bijušais prezidents Vējons. Tajā pat dienā, 15. Tas bija 15. Gadā, tā aranžīja. Man televizors nekad nav bijis mājā. Man tikai, nu, es jau sen pārdevu arī gan datorspēles, tā. Bet tad kaut kad viņu ievēlēja tajā laikā. Un tad, nu, Džekiņš nāk skaistā uzvalkā, pasveicina, labdien, labdien. Nu, es nezināju, kad es prezidents, es tā Džekiem prasu, no kas tas pie Džeku tāds. Un tur apsardzes visu, tur es sapratu, fā. Nu, tā vajag dīvaini sajūta bija, bet nu, viss bija kruta beigās. Nu, tā, nu, mēdz gadīties ar mūziķiem tādiem, nu, kā es bišķiņ citā kosmosiņā dzīvoju. Tas ir forši. Bet datorspēles pie tā nav vajadzīgas. Ne. Tava kolēģi zina, ka tu esi bijis 4 gadus Nīderlandē? Bija tā lieta, jā. Mēs jau pēc tam kopā atgriezāmies. Tāpēc jau viņš ir citā kosmosiņā. Nē, nu, mums pēc tam bija. Viss labi ir. Tur viss ir kārtībā. Jā. Es tā saprotu, ka tur esi redzējis kaut ko tādu, nu, ko citu mūziķi nemaz nevar iedomāties, ka tā ir. Labs. Šis bija labs. Es baigi sūdīgi dzirdu. Man te viena alsī kaut kas. Es reāli ļoti šok dzirdu. Es par to Nīderlandu vairāk gribu zināt. Kas tur bija tāds, ko mēs varbūt kā mūziķi nemaz nezinām? Kas tur ir tāds, ko jūs nezināt? Man liekas, jūs zināt visu. Ja jūs esat tur bijuši, noteikti jūs zināt. Ja jūs neesat bijuši, tad tur ir, nu, tur var uzkurīt zaļo, pilnīgi legāli. Var apēst sēnītes, var palūkt policistam, lai viņš piekūpina, ja nav šķilto, var palūkt, lai viņš džointiņu piekurī, un tas ir pilnīgi okei. Okay. Nu, tas ir tās, bet tie, kas ir bijuši, tie noteikti zina. Nu, tā man liekas. Es skatos uz tavām bungām. Nu, manam čalim grupā ir pilnīgi citādāks tas bungu komplekts. Šito man zārcinieks uztaisīja no Jūrmalas, viens no labākajiem. Viņi, nu, ļoti labs stroķis. Pastāsti, kas tur ir vairāk. Es tagad sāku interesēties. Nu, tas ir, teiksim, parasti bungām taisa no kā. Nu, ir tie saucamies, nu, es nezinu, šel, tā kā tās tie saplākšņa kārtas, un te viņas līmē kopā, bet nu zārku tu ar tādu netaisi. Tu taisi no īstā koka, tu griez ārā viņu, un te tu viņu līmē. Tas ir īsts koks, un nu, viņš skan arī daudz fašāk. Un cik tas viss maksā?
Nezinu. Mūziķi tas špiķi neskaita vispār. Nu, jā, tā ir. Mūziķiem naudas daudz. Pilnas kabatas neinteresē. Elī, tava ģitāra. Cik tev vispār ģitāra? Man vispār dafigā gičs un vispār visi baigi stilīgi. Un cik? Cik? Laikam, 9. Viņām ir arī varbūt kāds vārds. Nu, katrai ģitārai neesi iedarbs. Man liekas, ka tur kaut kādām nedzīvām lietām nevajag dot vārdus. Tas tā jocīgi. Es tā skatos arī uz tiem, nu, pēkšņi tie instrumenti ieinteresēja. Un te atkal ir kaut kas jocīgs ar tiem taustiņiem. Kas tur ir? Kas tas tāds ir? Tas ir ērģelis. Un kāpēc tie taustiņi tādi... tieši ērģeļu funkciju pildi, ja? Es tagad simulus. Es nebija redzējis, ka tā var sakombinēt. Māris spēlē ērģelis, un tad tur augšā ir, nu, vienkārši sintūzes tāds. Bet, jā, nu, viņš tā praktizē, un viņam reku vēl pie kājas ir pedāls, viņš ar to dara ērģelis skaļāks un klusāks. Un tad Māris citreiz uztais fonu, kad es runāju, lai mēs nedaudz izklausamies tā kā baznīcā. Mēs esam šeit kopā savākušies, lai noklausītu ar šo koncertu. A nevar kā tad ņiprāku solo baznīcā uztaisīt? Nu, tā. Var, Mārs tur māk ar viskaut kā, viņš ir uztais, kad viņa tur drive skan un vēl viskaut kā. Bet pārstāvēm mēs jau mierīgi mūziku spēlējam. Bet tas ir tas, ko tu teici, gan kāzās, gan bērēs, ja? Ja tas otrais variants, tu Mārs viens pats aizbrauc. Nē. Tad brauc, nē, nu, jo maksā labi bērēs arī. Jābrauc kopā. Varbūt. Tev kāds paziņa aizgāja nesen? Jūs interesējaties? Es nezinu. Jums jau tā daudz koncertu nemocīsim jūs vēl uz tādiem. Jau, man liekas, pietiek pļāpāt, tad mēs aiziesim pa tālu. Ir laiks arī... Fantastiskai viesai, ļoti krūtai dziedātāji, nenormāli. Mūsu jaunākā, mēs esam viņas fani, un tā ir Paula Saija ar aplausiem. You always put a smile upon my face. The way you hold me, the way your heart shines. You make it all better, you lift me higher. How I wish that you'd be here with me, so I could lay my head on your shoulder. You tell me stories of yesterdays and feel forget all about tomorrow. And ooh, baby, down with whatever,
If you're coming along with me, baby, so let the winds blow and I'll stay right here. If you're staying with me, baby, ooh, baby, I'm down with whatever. If you're coming along with me, so let the winds blow, I'll stay right here. If you're staying with me, baby, ooh, baby, I'm down, down with whatever. If you're coming along with me, so let the winds blow, I'll stay right here. If you're staying with me, baby, I'm down, down with whatever. If you're coming Paula Saja. Paldies. Nu, kā viņi tevi atrada? Vai tu viņus? Viņi vienmēr saka, ka viss notiek pats no sevis. Tad kurā burgernīcā? Kurā tu biji? Kurā burgernīcā? Nu, es piekrītu tam, ka pilnīgi noteikti viss notiek pats no sevis un viss notiek tā, kā tam jānotiek. Bet es laikam gribētu teikt, cerēt, ka viņi atrada mani. Vai arī es viņas... Hesītī. Mēs satikāmies Hesītī pie mūzikas vidusskolas, Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskola, kur arī Māris un Elvis ir mani pasniedzēji, un tad tā pavisam, pavisam forši sanāca kaut kā saspēlēt kopā. Jā, mēs skatījāmies, baigi forši, zinu, tad mēs tur vienreiz balu paņēmām, vēl kaut ko, un tad pagājušajā gadā mēs viņu festiņos jau braukājām kopā, tad viņi izbaudīja, kā ir mūs paciest un Būs atbalstīt Lauras stūri. Ir diezgan nekai. Un jā, tā kā tā. Pastāsti kaut ko vairāk par sevi, par savu muzikālo biogrāfiju, mēs gribam par tevi zināt vairāk. Jā, nu es laikam skaitos vēl tāda pavisam jauna mūziķa, bet būtībā pamatskolā spēlēju violīti un atnācu uz Mediņa mūzikas vidusskolu, kur sāku dziedāt džezu un iepazīt džezu pasaulīti, kas notiek ap to. Tad man ārkārtīgi iepatikās arī gospel mūzika un pateicoties šiem džakiem iepatikās arī funka mūzika. Un tad jā, nu tā es palēnām arī šobrīd dziedu paralēli arī Rīgas gospel korī, mācos džezu Mediņos un ik pa laikam uzdziedu ar Very Cool People. Tu noteikti jau pirms tam zināji, kas ir Very Cool People un ar ko viņi nodarbojas, vai protams, ne? Jā. Kad bija tā sajūta, kad nāc tas piedāvājums, varbūt ar mums grib uzdziedāt? Nu, man bija tā, ka man no pirmā kursa jau tas bija tāds mazais sapnītis. Tāpēc, ka es zināju, ka viņi ir mani skolotāji un es zināju, ka viņi tādi super forši. Un tad es vienmēr kaut kā tā domāju, vai cik forši būtu, ja viņam piedāvātu. Un tad atnāca vienreiz tā diena. Un nu, es biju ārkārtīgi satraukusies, bet tāpat laikā no laimes nezināju, kur likties. Bet nu, tie pirmie koncerti jau bija tādi pavisam interesanti. Nu tādi, nu baigi tādi. Ļoti labi, ļoti labi. Skolā tā gāja garām, es saku, es varētu ar jums dziedāt. Tā baigi, ne tikai jums trūk solisti, jauna meitene. Un tad jau, un tā jūs saka, tā potē, kā saka. Nē, tā īsti nebija. Mēs tā novērtējām Paulu gan, nu, iepazinām kā skolotāju, bet, nu, ārpus skolas tad runājam tā, ka, nu, ārpus skolas, lai viņi, nu, viņi noteikti ir vienlīdzīgs mūzīts kā mēs, ka mēs esam uz skatuves, un nekādā ziņā nevajag domāt, ka mēs kaut kādu tur, nu, vecāku vai kaut kā tā. Jo skolā savukārt tas ir cits jautājums, bet, nu, jā, tas... Jā, tev sirmā bārda galīgi par to neliecina, ka jūs būtu kaut kā drusku vecāki. Starp citu, jā, es pats atklāju martā tikai, kad man ir tik sirma bāli. Līdz tam nepamanīju. Nu, kā ir to repertuāru apgūt? Sarežģīt, viegli šajā grupā? Sākotnēji bija ārkārtīgi grūti, tāpēc, ka, ja tu esi pieredzi dziedāt džezu, tad funk mūzika savā ziņā ir pilnīgi kaut kas cits. Ir savas kaut kādas manierītes un piškiņas, kas citi jāsaka, kas ir daudz, daudz savādāks. Un sākotnēji bija, nu noteikti, bija jāsāk klausīties tā mūzika vairāk un vispār apzināt aptuveni to funk mūziku, lai es varētu dziedāt arī ar viņiem. Un tu jau no bērnības sevi sajūti kā džezā? Absolūti, nē. Es džezu izvēlējos tā ļoti
Ļoti spontāni. Es spēlēju vijoli, un tad vienu dienu izdomāju, labi, es gribu dziedāt. Un tad es sāku dziedāt. Tā kaut kā. Tu varbūt jums vēl vijoli vajag pielikt klāt kaut kur. Tu taču atradīsi vietu, vai ne? Nē. Nē, nevajag, ja? Nevajag. Thinking, where did I go wrong? The road gets darker, and these city lights, they burn my eyes, so I can see, and I wish you show me the depth of your soul, so I can learn. And we will watch the sea, wearing a smile, without the care, like it's the first time. Lonely highway may last forever, but I know I'll meet you where the rivers flow. It's hope that drives me, it's hope that kills me, but as long as I'm breathing, there's always a way. So I keep on knocking, these walls won't stop me. Elvis pirms tam viņš nesamelojā, dzied tiešām fantastiski. Es pat nezinu, kam tagad jājautā no jums. Abiem jāsaka Paulu. Neusticies cilvēkiem ar brūnām acī. Tev ir brūns, es jau brīlis saku, nevar saskatīt lāk. Kā ir? Very cool people ir nu, bijuši daudz tie cilvēki pie mikrofona. Nu, daudz nu vairāk bijuši priekšā. Gan tie, kas... Teiksim, kā ir. Ir bijuši daudz. Ir bijuši daudz. Gan tie, kas dzied, gan tie, kas nedzied, bet skaita. Ja? Mēs varam teikt, ka...
esat atraduši savu cilvēku pie mikrofona? Viennozīmīgi jā, bet tajā pašā laikā, nu, kā jūs zināt, mēs esam tādi pologāmiskas attiecības mums tādas ir. Jā, jo man liekas, ka ir ļoti forši ar katru jaunu dziedātāju pilnīgi savādāk pieredze. Cita pieredze un pavisam cita sajūta spēlējot. Un arī bieži mēs ar citiem, ar katru dziedātāju mēģinām kaut kādas jaunas apvāršņus un jaunas dziesmas taisīt. Un līdz ar to, man liekas, ar Paulu mēs tagad esam kaut ko uzsākuši un gan jau kaut kur paturpināsim. Un tad jau redzēs. Paula priecājās par to. Protams, ka es priecājos. Ko, bet es kaut kad lasīju, ka tu teici, ka ārzemēs, kā saka tie, kas aicina jūs uzstāties citā valstī, jūs sakat, mums ir dziedātājs, varam paņemt līdz. Nē, braucat bez, braucat tikai. Nu, kaut kā tur tā ir, jā. Nu, tie festivāli, teiksim, aizvakardien, nu, vienalga, kaut kad. Pirms tam, jā. Pirms tam, novembrī. jā, novembra sākumā, kad mēs braucām, mēs arī gribējām ar tā kā dziedātāju braukt, bet mums bieži atbild, kad tieši instrumentālo programmu. Jo, nu, citreiz cilvēkiem ir grūti saprast, ko mēs darām, to ir instrumentāli, to ir tas, bet nu, vienkārši mēs katru gadu laižam albumus ārā, un sanāk, kad mums tās programmas mainās ātrāk nekā, nu, teiksim, kaut kādas programmas mums vēl bukojās, nu, teiksim, kāds vēl festivālos mūs aicina uz to programmu, bet patiesībā Latvijā ar tām dziesmām mēs jau esam plus mīnus visiem apnikuši. Līdz ar to, nu, sanāk tā kā tāds paralēli dzīves visu laiku dzīvot. Un līdz ar to, jā, nu, es domāju, ar dziedātājiem mēs tikai brauksim ar Pauli, mēs jau bijām, ko pagājuši vasar, gan jau nākājuši vasar atkal kaut kur aizbrauksim. Tā jau, kā saulīts pīdēs, tā jau kaut kur izbrauks. Bet tad, kad būs Very Cool People lielais koncerts Mežaparka Estrādē, tad tur būs pilns ar viesmāksliniekiem. Rindā stāvēs viss. Nē, tad mēs tikai vienu pašu spēlēsim. Nav ko. Nē, nu, visādi varbūt. Nu, ļausim Paulai vēl uzdziedāt? Nu, ļaujam. Es varu runāt ilgi, bet ļaujam Paulai uzdziedāt. Baigi labi dzied, man liekas. Jā. Tas gan jā, tur tev taisnība. It was over when I saw you and that girl talking. And something deep down in my soul said, crying girl. When I saw you and that girl walking around, and I would rather go blind, boy, than to see you walk away from me, child. And so you see, I love you so much that I don't wanna watch you leave. Most of all, I just don't wanna be free. I was just sitting here thinking of your kiss and your warm embrace. Yeah, real reflection in the glass that I held to my lips now, baby. Most of all, I just don't wanna be free. Yeah.
and cry, cry, baby, cry, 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 baby. Very cool people un Paula Saja! Paldies! Šeit pat Ogrē uz mūsu dzīvās skatuves. Tas bija tik forši, viņi tikko nodzied šitā un pēc tam tāds kluss kautrīgs. Paldies! Tāds zosēda pilnīgi uzmetās. Kaut, tu jau pieminēji 11 albumu, jā? Iznākuši. Pagaidām, 7. 7, jā. 7, jā. To, kad tu sarakstījāt tur dziesmas pēdējā, baigi daudz tur. Un, jā. Jā, jā. Un kā jūs viņus rakstat? Tas tā kā atnāk viens, saka, ka man ir gatavs gavels spēlējam, vai tu sanāk tieši visu kopā? Un tad... Nav tieši tāda ideja ģenerātora viens tāds vienīgs, vai jūs tur... Šobrīd jaunākais, kas nāks ārā nākošu gadu, 2021. Ko mēs sarakstījām pa to pauzi, kas bija pavasarī. Visi, principā, gan izdirži uzrakstījuši kādu gapsīti. Un jā, un baigi interesanti, man liekas, šitais būs tāds pirmais, jo tur ir daudz kopdarbi, ir kāds ar kādu rakstījis, citi ir vienkārši katrs ir uzrakstījis. Tā kā, man liekas, viņš arī, mēs viņu vasarā dažos festivālos nospēlējām divos. divos festivālos Rīgas ritmos un Nīde Jazz festivālā mēs to programmu tā kā izspēlējām, bet tad mēs viņu taupām 21. Gadam, līdz ar to neko no tā jūs šobrīd nedzirdēsiet. Jums tie albumi viens no otra kaut ko atšķirās, vai tas ir tā kā turpinājums? Nē, katrs ir pilnīgi dažāds. Nu, teiksim, iepriekšējais mums ir koncertprogramma Pāpli, kas ir dzīvais albums kopā ar hip-hop māksliniekiem, Ants Eduvārdiem un Kristīna Prauliņa. Tad pirms tam ir Cush & Contain World, kur bija pilns viesām māksliniekiem un pilnīgi cita stilistika. Šodien jūs dzirdējām īstenībā divas dziesmas. We Should Dance un Come Along no tā albuma. Un viņš ir tādā stilistikā plus mīnus un funks tāds solīgs albums. Un pirms tam mums ir tas Hey, yeah, some kind of fish, we don't know the name of the fish in English, but in Latvian it's called Vimbas. Tāds īsākais nosaukums. Mēs gribējām apdzīt Reigens un tas mums arī izdevās. Bet tās nebija mērķis īsti un pēc tam pateica. Jā, un no tā jūs dzirdēsiet dziesmu Conde de Pimientos, kas būs arī noslēdzošā dziesma šai koncertā. Jā, līdz ar to, un tas ir pilnīgi instrumentāls albums. Un pirms tam mums atkal bija funkoloģija, kur mēs spēlējām cover versijas, tur soul mūzikai, un tad pirms tam atkal bija tāds. Līdz ar to, katrs albums ir savādāks. Un nākamais ir veltīts mūsu paaudzei, plus mīnus, tie, kas ir nedaudz dzīvojuši bišiņ, kad mēs vēl bijām galīgi maziņi. Jo mēs neesam tik veci citā valstī, un tad mēs pamodāmies jau citā valstī 90. Gadā. Līdz ar to, un kaut kas bērnībā ir aizķēries, atmiņas kaut kādas, tur nezinu, tur rindas, kur ar vecākiem mēs esam kaut kur pastāvējuši vēl kaut kur. Bet te pašā laikā pēc tam ir bijuši 90. Gadi, kur viss, kas bija iespējams, un nogrē arī interesantas lietas notika daudz. Un tad pēc tam bija 2000. Gadi, kas arī tur ir viss tur pārmaiņas, un tad tur 2000. Gadi, kad visi aizbrauc kaut kur studēt, atgriežas atpakaļ un atkal ir jaunas idejas. Un tad tāt ir 2020. Gads jau 20. iet 21. Un līdz ar to šo visu laika periodu, teiksim, mēs sākām mācīties skolā klavieres un tur pārējos instrumentus ar akadēmisku tādu Krievijas skolu, kas bija no, tur nezinu, 19. Gadsimta, nu, pēc tādiem likumiem mēs, nu, principā, kas ir kruta un visu cieņu, bet ir arī tur citās valstīs kaut kādu, un to mēs savukārt arī esam apgūši, un tad tas viss mikslis, un tas ir tas albums, kas būs, kuru nosaukumus pagaidām vēl neteikšu. Bet nosaukums ir? Nosaukums ir. Nu, tad pirms tās noslēdzošās dziesmas, man liekas, ka Andris gribēja pavaicāt, kas tev ar to hūti? Nē, ar hūti viss kārtībā. Man, zin kā, man tāds, es parasti tām grupām pa vizuālo tēlu, ja, pa visu, zin kā, tur tās, un par tām kustībām pie tām vēl skatos. Jums, nu, labi, tikai kā saka Ancūgi, jo džekiem nav aizliegts kepures vilkt galvā. Ja, un kāpēc tev nav tāda, tā kā viņiem? Man ir, bet vienkārši man teica, ka man jāliek šitā. Viņš tev labāk izskatās? Nē, man, nu, tur vairāk piesēt. Man nedaudz mate atkāpjās, un tad es to varu vairāk nocīt. Bet ar to arī var noslēpt, tici man. Šitās cepurītes tā kā var iegūt īpašumā, ja kas? Jā, jā, mierīgi. Very cool people.org var iegūt ne tikai cepurītes, maisiņas, diskus, vinil, bye bye, share, share, we like, bling, bling, jau.
Ai. jo logocīts baigi stilīgais. Kas ir kāds autors vai sanācāt kopā? Viņš saka, uzzīmē trīs kaķus un būs labi. Tas ir Gatis Pakalns. Tas ir viens baigi foršais dizainers, kurš šobrīd jau kāds, nezinu, gads 20. apmēram. Viņš Londonā tur cīnās ar visu šito, bet kad viņš vēl bija Latvijā, tad viņš mums visnījā pirmais koncerts. Un es biju tikko atbraucis atpakaļ uz Latviju, un es viņam saku, uztaisi lūdzu logo, nu, ne logo, uztaisi plakātu, mums tur pirmais gigs, un tad viņš uztaisīja gan logo, gan tur plakātu, gan tur vispārējo, gan fontu speciāli izveidoja, un tad kopš tā laika, tad mēs esam, pateicoties viņam, ieguvuši šo skaķis. Un nevienu brīdi nav bijusi doma kaut ko mainīt? Nu, mums bija doma, kad zem Very Cool People, un tad ir tavs portrets, un tipa, bet tad mums tomēr Laura teica, ka kaķi tomēr bišķiņas labāk. Labāk būs, jā? Jā, nu it kā es balsoju par tevīm, tā kā mēs čom. Es tik gribēju vēl pajautāt, vai pēdas nav nosalušas koncertu laikā? Vai ir silti ar tām basām kailām kājām? Svīstot tomēr. Bet jāsaka, ziema un tad ārā kaut kas jāuztais. Un tad jau būs. Vēl pēdējais par kustībām, es varu citu, jā, jo zin kā, tad, kad aiziet tāda trakā mūzika, nu, gribas lekt līdzi jūs arī. Un es pamanīju, ka tālākajā galā divi jaunieši, viņi diezgan saskaņoti tur laiši. Kāpēc pārējie nepievienojās? Vai viņi tur divatā horeogrāfi? Viņiem ir jāatbild uz šo jautājumu, jo principā mūsu horeogrāfiskais direktors ir Kristaps Lubovs. Bet Kristaps neatbilda. Tagad uz manīm novēl vainu, ka es esmu direktors horeogrāfijas, bet, manuprāt, vainīgais ir Oskars, kurš nav ieradies. Mēs, Kā vienmēr, īstenībā nākamā albuma mums ir dziesma, kas saucās Oskars, kur mēs saucam Oskaru, lai viņš atnāk un mums uzspēlē. Bet nāk Andris, kas ir daudz krūtāks, bet mēs tāpat tās Oskars ir, nu, tomēr foršeks. Princi Andri var divos vārdos saukt, gan Oskars, gan... Nē, nu, šis ir Andris. Ne, bet kas viņš ir Oskars? Nē, Oskars ir ar brillītēm un tādu seju, kuru nevar aizmirst. Skaidrs. Labi, dāmas un kungi, Very Cool People, vēl viens gabals no jums, un diemžēl tas arī viss. Es gribētu pateikties ogrieniešiem, kad jūs esat atnākuši labākie! Nākamā dziesma dejo visi!
Paldies, es jau teicu, pirmie, kas dejo. Paldies, jūs labājiem! Raidījumu piedāvā Ogres novada pašvaldība un Ogres novada kultūras centrs.